Jānis Lācis, viens no zaļākajiem velotriālistiem, es pat teiktu, visā Baltijā. Sezona noslēgusies. Šodien notiek Baltijas čempionāta pēdējais posms. Kā šodien gāja? Šodien bišķiņ sākumā uzlīja lietutiņš. Un, slīdens, daudz kāju. Tad dažas vietas kļūst neizbraucams. Man patīk pabraukties. Jau rezultātos vēl tabulās nav redzams, bet kāds ir kopvērtējums šajam gadam? Tā, ja neko nejauc, tad man būs 4. vieta kopvērtējumā. Es domāju, ļoti normāls rezultāts man. Un arī sezonu aizvadīja diezgan labi. Nobrauc 3 Baltijas posmus. Ļoti patīk Ugālē braukt. Bija velosipēdiem veidotas trases, ļoti labs. Ļoti forši nobrauc arī ļoti smaga gonka Igaunijā Vazilēmā karjerā pa akmeņiem. Ļoti smagi, bet arī uzskatu, ka es pats ļoti labi nobraucu. Un šeit man gāja grūtāk. Man tas slidenais nedaudz biedē. Tu tagad šogad esi piedalījies visos Baltijas čempionāta posmos īsumā. Kas varbūt šogad likās jauns vai kaut kas labāks noteikumos vai sacensību organizācijā? Kāds varētu būt tavs komentārs? Man patīk, ka noteikumi tuvinās tā kā Eiropas un pasaules pieņemtajām normām, kad ir 2 minūšu kontrollaiks un arī soda punkti par pārtērēto laiku, kas ir ļoti pozitīvi. Tāpat tās arī trases progresē, tiek būvēts jauns pilnīgi. Ugālē ir pilnīgi jauna trase. Arī šeit traķos tā aug un attīstās. Man tas ļoti patīk. Kāpēc velotriālistiem būtu jāpiedalās Baltijas čempionātā, tavuprāt? Tas ir labs izaicinājums. Baltijā noteikti bišķiņ grūtāks trases kā Latvijas posmos. Pārbaudīt sevi, sacensties ar lietuviešiem, igauņiem. Lai gan viņi ir mazāk kā latvieši, tie, kas piedalās, taču viņi ir, un tu vari saprast, ko tu esi spējīgs izdarīt. Cik tu spēcīgs esi. Un tavuprāt, skatītājiem arī būtu vērts apmeklēt šo sacensību seriālu? Es domāju, pilnīgi noteikti. Ja jūs esat redzējuši ko es rādu paraugu demonstrējumos, šovos un dažādos televīzijas priekšnesumos, tad tur tiek izmantot triki, kas ir visvieglāk uztverami, kur ir pasniegt, kā uz paplātes. Uz paplātes triāls vai kāda cita ekstrēmie sporta. Tad šeit ierodoties var redzēt velo un mototriālu tādā īstā izpildījumā. To, kas ir triāls, to, kas ir sacensību gars, to, kas ir tas īstais sacensību, to, kas ir īstais tas triāliskais gars, ko nozīmē pārvarēt šķēršļus. Jānis saka, tevi jau biežāk var redzēt dažādos paraugu demonstrējumos, tu esi redzēts visā Latvijā, viskaut kur pa Baltiju brauc. Īsumā, kas tad ir projekts Green Trials un kur vēl šogad jūs būs iespēja kaut kur apskatīt jūs? Green Trials būtībā ir komanda, kurās sevi apvieno ļoti daudz dažādus ekstrēmo sportu pārstāvjus, sākot ar visu veidu triāliem. Ar divriteni, ar moci, ar vienriteni, tāpat sevi apvieno saucamo BMX kultūru, jeb ekstrēmo kultūru, kas ir skateparkā braukājušie puiši, kas lēc pa tramplīniem, tāpat tās arī BMX, kurš taisa triks uz zemes, un lielāks divritenis, kas saucās mountain bikes, kurš arī lēc pa tramplīnu, taisa trikus gaisā. To visu apkopojot, mēs izveidojam ļoti skaists demonstrējums, ļoti pārsteidzošs, un, protams, to saprast palīdz arī mūsu šovu vadītājs. Un drīzumā mēs plānojam uzstāties Moto Freestyle pašaules čempionāta posmā Rīgā, 27. oktobrī Arēnā Rīga. Un kas tur notiks īsumā, kā tas viss izskatīsies? Jūs arī tur leksiet par rampām, vai? Mēs ar savu tramplīnu ieradīsimies un to pasākumu tā pa ritīgam atklāsim ar kārtīgu šovu pašā sākumā, ar daudz trikiem gaisā. Paredzams, ka būs Baltijā spēcīgākais Moto Freestyle braucējs Viktors Kronbergs no Ventspils, jeb Dzu, tāpat tās arī MTV braucēji. Domājams, 4 dažādi braucēji, iespaidīgi visi triki gaisā. Fantastiski. Varbūt kaut kā gribu nobeigumā pateikt paldies saviem atbalstītājiem, kas tev šogad ir atbalstījuši un palīdzējuši tavā Baltijas čempionāta seriāla dalībā. Vislielāko palīdzību manā čempionāta dalībā palīdzēja arī mans dzimtā puse, pagasts, Babīts novads, kurā es arī pats dzīvoju. Tāpat arī projektu Green Trials un projektu Green Trials Bike Tour, kas ir bāzēts uz šī tramplīna, ko jau es minēju, atbalstīja piekabi ražotājs Respo. Praktiski uz piekabas uzbūvējām tramplīnu saliekamu un arī atbalstīja smagās tehnikas izplatītājs Konica Esko. Un tad kopā mēs varējām izveikt pavisam lielisku sezonu. Protams, arī ritenis ir kārtīgi savests kārtībā ar
mūsu arī video atbalstītāji un arī mūsu komandas tehnisko atbalstītāji Trialparts.net. Trialparts. Jā. Nu labi, tad Jāni, paldies tev par šo sarunu un tad veiksmīgu sezonas noslēgumu. Tiekamies tad arēnā Rīga, ja? Tiekamies arēnā un jā, šodien jāskrien vēl uz demonstrējumiem. Labi, lai tev veicās. Paldies, čau! Čau!